Šodien viņi ir saņēmuši vēstuli no mūzikas producenta Guntara Rača. Saipo ir saņēmis vēstījumu no savas draudzenes Ievas. Okarts akadēmijas studentiem. Svētdienas koncerta klausītājiem un arī mums, žūrijas dalībniekiem, atklāju jūsu līdz šim mazāk iepazīto un iespējams paši līdz galam neapzināto, bet tik ļoti cilvēcisko jūtu pasauli. Cieniet cilvēks, kas ir gatavi ar jums strādāt. Tu neesi nekas brīdī, kad neviens ar tevi nevēlas strādāt. Pat vissliktākais no visiem, kas agrāk to vēlējās. Trešais. TV kameras redz visu, tā kā tas ir, bet TV ekrāns to parāda lielāku. Ja tas ir labs, tas kļūst 2 reizes labāks, bet ja tas ir kaut kas slikts, tas kļūst 100 reizes sliktāks. Dzert un pīpēt mājās ir kaitīgi veselībai. Bet dzert, pīpēt uz skatuves ir kaitīgi tevai karjerai. Okarts akadēmijas kopmītnes ir jūsu skatu un daļa no jūsu karjeras. Tas izdarīts. Es nezinu, es varu apzērēt, apsolīt. Es tikai vispār absolūti neko sliktu nedarīšu. Nevar būt labs un slikts vienlaikus. Ja tu tomēr tā jūties, tad tu visdrīzāk esi viduvējība. Lūdzu nodot vēstuli Žanetes tētim Saipo no viņa meitenēm. Tātad saprot no Ievas un no manas meitiņas Žužu. No malas var redzēt skaidri, ka jums ir pazuduši mērķi un motivācija. Jūs aizgājat mācīties, tas, kas notiek tagad, ir bērnišķīgi. Svētdien būs jau 7. koncerts un skatītāji nav pelnījuši ķep priekšnesumus. Uzskatu, ka neviens jūs nesat spējīgi sagatavot kvalitatīvu priekšnesumu bez pedagogiem. Bet šis fakts, ka tu tā vienkārši dzen luni solidarizācijas pēc, tad jau labāk sakavā mans un nāc mājās. Jā, un vēl kas. Svētdienās nevarēs vairs tikties ar jums, lūk, ko paši esat panākuši. Šovam jau, protams, šis viss ir ļoti interesanti, bet es neesmu vienkārši skatītāji, es pārdzīvoju par katru tavu soli tur iekšā. Apdomā labi, vai visi par vienu ir tavs mērķis šajā šovā. Un zini, man šobrīd neinteresē, kāda ir pateicība par šo visu. Tik daudz gribēju tik mācīties šajā šovā. Cilvēki par jums maksā naudu, viņi ir pelnījuši kvalitatīvus priekšnesumus bez mācībām. Fail, mēs tavs mīlu līdz. Tāda lūk vēstuli, skatītāji, kas tam tagad vēro. Jā, protams, tieši tā varbūt Ieva arī skatās. Čau, Ieva. Es noteikti atnācu mācīties. Un no tāda viedokļa skatoties, protams, tas ir, kā mēs paši sakam, pilnīgs fail, ko mēs tagad darām. Un vispār tas, ko mēs izdarījām, pirmkārt bija fail. Vienkārši mēs bijām nocietušies no tās nebrīvības. Bet es domāju, ka šobrīd man vienkārši jāizrunā ar pārējiem, un mēs varbūt varam kaut kādu racionālāku risinājumu tam visam rast, lai neturpinātu šī bezjēdzība. Es tev gribētu atgādināt, ka aiz strīpas palika 1047 cilvēki, kuri gribēja mācīties. Paldies tev šodien! Paldies!